Re, viss ēters ir te! Vai patriotismu sajūtu un lepnumu par valsti, kurā dzīvojam, var paust ar tetovējumu? Noteikti jā. To pierāda Latvijas televīzijas ziņu dienesta jaunā rubrika mūsu sociālajos tīklos Amor Patratas. Latīņu valodā nozīmē dzimtenes mīlestību. Un tajā kolēģis Evalds Dukuls ticies ar cilvēkiem, kuriem ir visai iespaidīgi tetovējumi. Lielvārdas josta, dažādas latviešu spēka zīmes, arī valsts ģerbons un pat Bauskas pils, nu, to es gan nebūtu nojautusi. Un neviens tetovējums nav nejaušs. Katram ir savs stāsts, katram savs pamatojums. Latvija ir manas mājas un skaistākas zemes nav. Tā saka hokejists Kaspars Daugaviņš, kurš pirms 10 gadiem izveidojas sev uz muguras tetovējumu ar Latvijas ģerboni ar divām hokeja nojām. Tas ir svarīgākais, kas man dzīvē ir – Latvija un hokejs. Godīgi atzīst Kaspars. Un šajā svētku dienā novēlu mums visiem ilgi dzīvot brīvā valstī. Mani sauc Kaspars Daugaviņš, es esmu sportists, pareizāk sakot hokejists, un savu tetovējumu saņēmos uztaisīt drusku vairāk kā pirms 10 gadiem. Tetovējumā ir 3 lietas – Latvijas valsts ģerbons un hokeja nulis. Un mana iesauka hokejā. Teiksim, hokejs ar valsti apvienot. Pirmās idejas par tetovējumu man laikam parādījās 16 gados, kad es iekļuvu U18 izlasē Latvijas. Man laikam bija 21 gads, kad uztetovēju, jo 5 gadus es nevarēju saņemties, jo adatas nepatīk. Tad tas bija Amerikā, Binghamtonā, kur es spēlēju. Mums bija īstenībā tāds labdarības pasākums, kurā mums bija jāzīmē krūzītes. Man pienāca viens čels tāds, nu, viņš saka, nu, ko tu tur zīmēsi? Es saku, nu, kaut kādas kārtas uzzīmēšu, mēs tur autobusā spēlējam kārtas. Viņš saka, nu, tev baigi slikti sanāk. Viņš man uzzīmēja sākumā tur tā kā tos visus kontūrus. Un es viņus krāsoju. Tad blakus sēdēja vārdsargs komandas, kurš bija uztaisījis, man liekas, 9 tetovējumus mēnešu laikā pie viņa. Un viņš man sāka stāstīt, jā, es tur esmu baigais meistars tetovējumu. Izrādās beigās, ka tas bija viens no Amerikā populārākajiem tetovētājiem. Kaut kā es beigās saņēmos tam tetovējumam, aizgāju. Es nogulos uz galda un pēc 5 minūtēm es pateicu, ka nē, viss, es nekādu tetovējumu netaisīšu. Man bija mega sāpes un šeit pirmās 45 minūtes būs diezgan sāpīgi, bet pēc tam jau, kad ēnošu, tad būs OK. Un tad pusotras stundas laikā viņš man to tetovējumu arī uztaisīja. Nu, vietas izvēle man ir bijusi svarīga, jo es negribēju, lai to redz katrs cilvēks. Tas bija domāts vairāk man personīgi, nevis rādīt citiem, ka es varu kaut ko uztetovēt. Tas ir mans atspoguļojums par manu dzīvi. Es spēlēju hokeju. Hokejs man mīļākais sporta veids. Latvija ir mana valsts, kur es esmu uzaudzis, kur es gribu dzīvot. Un es laikam sev uzspiedu tādu štampiņu, teiksim, ka lai es nekad no tā neaiziet projām, jo tās ir divas lietas, kas man vienmēr ir virzījušas dzīvē uz priekšu. Latviešu tetovējumi, es domāju, tā ir tad reta lieta. Ir kaut kas jāzina arī, ko tu tetovē. Nevar tā uztetovēt kaut kādus ķīniešu hieroglifus un neviens nezin, kas tas ir. Katrs, kas pārsvarā to dara, viņš zina vismaz, ko tas nozīmē. Un man valsts ģerbons, arī es pārstāvēju savu valsti gan sportā un arī dzīvoju šeit. Un priekš maniem tas bija svarīgi. Mums nākas aizbraukt prom no mājām jau agrā vecumā. Es pats 15 gados devos projām un pietrūkst tev mājas, tev pietrūkst daudz, kas Latvijas pietrūkst. Un tas ir viens no veidiem, kā atcerēties to. Tas ir tradīcijas Latvijas. Plus mums smuki visādi zīmējumi latviešu. Republikā ir daudz ģerboņi, ir pieminekļi un viss kaut kas ar raksti.
Latvija tās ir manas mājas, un es uzskatu, ka es esmu padzīvojis daudz skaistās valstīs, bet Latvija priekš maniem vienmēr būs visskaistākā jūra, ezeri, meži, un nav liela, komfortabli, mājīgi. Reti, kuram ir tāda iespēja padzīvot skaistā valstī kā Latvija. Nezinu, kāpēc tā ir iekrits, man liekas, 4. maijs ir parasti kaut kur ārzemēs ir pavadīts. Vai nu draudzības spēles, vai nu čempionāti. Un šogad sanāks pirmais gads pavadīt mājās, un cerams, ka saklāsim galdiem baltiem galdautiem un svinēsim, kā tas pienāks. Nu, galvenais, laikam, novēlējums būtu brīviem ilgus gadus, jo tas tiešām mūsdienās tagad ar politiku, kas notiek apkārt, ir pats svarīgākais. Būt pozitīviem, laipnākiem vienam pret otru kā iedzīvotājiem, un tad jau valsts vienmēr eksistēs ilgus gadus.